Čau visiem! Šodien gribu parādīt, kur šim kombainam sieta atrodas. Tu jau, kā katrs kombainieris zina, ka tas varētu būt tā kā aizmugurē. Un tā, vismaz, kas te ir. Šim kombainam te nav sieti, ir tukšums. Tas tāds joks, kad te uz ziemu izņēma visu ārā. Pēc tos kukurūzas dabūju mazgāt tā kā arčeru, kas nav tā kā baigi foršs, bet cits variants nebija. Jā, tā te izskatās. Viss ļoti vienkārši, bet, ko pa sietiem var pateikt. Siet ļoti svarīga lieta. Forši ir keisam, kad viegli izņemt. Augšējos sietas 3 skrūvītes atskrūvēja, izrauja ārā. Tāpat arī apakšējos, arī 3 skrūvītes un ārā. Arī tas priekšējais, kas ir priekšsiets, tam 2 skrūvītes un palāk ārā viss. Tas viss ir ļoti forši. Ļoti laba lieta ir keis kombainam, kad sietu kaste kopā ar visu kratgaldu, var mainīt leņķi, tā kā, strādājot, domāts ir strādājot slīpumos, kalnainos apvidos un tā. Tā. Viņi paši līmeņojas, var teikt, visu laiku, visu laiku. Vienmēr ir tas kombainieris no kabīnes, ko regulē, tas ir vējš un sieta atvērumu. Tas, protams, ietekmē ļoti daudz. Ir vēl dažas svarīgas lietas, kas ir jāņem vērā.